Laik man viņa kino draugi laiks paskatīties uz pavisam jauno filmiņu, kas tiek reklamēta kā šausmenīte. Viņai diezgan izdevās nosaukums Mā. Šis nosaukums ir radies no tā, kā jau bieži var iedomāties, ka šī sieviete, kas ir uz plakāta, tiek saukta par Mā, jeb Māmu, un tā patiešām filmā arī ir, ka jaunieši iesauc nejauši šo sievieti par tā kā Māmu Mā. Droši vien jūs šajai filmai piesaist un jūs izlēmāt arī iet šo filmu tādēļ, kā uz šis films plakāt jūs redzat, jūs apsimt pieļauj vismaz ar mani tā notika, šo diezgan slaveno amerikāņu aktrisi Octaviju Spenceru. Es jūs nevaru vainot, jo arī es uzķeros tā, jo Octavija Spencer šķiet 2008. Gadā jau ir saņēmusi Oscar balvu par filmu The Help un visam nesen ir nominēta vēl divas reizes par filmām The Shape of Water un Hidden Figures, kur viņi bija NASA tātad zinātniece kaut kādus 60. Gados vaikam ļoti interesanta filma. Nu lūk, režisors šajā filmā ir Tate Taylors, kurš ir mums zināms arī plašākai publikai, ka viņš arī raksta scenārijas. Viņš arī ir vinnējis Oskaru par adaptēto scenāriju filmai The Help, tātad tāpat filmu, kur arī Spencer ievo Oskaru. Savukārt scenārija autors šajā filmā ir Scotty Landes. Tātad filma tiek reklamēta kā tātad psiholoģisks, psiholoģiski, nu ne trilleri, bet tāda šausku filma, un tajā darbība notiek ap grupu jau vecāko klašu skolēnu, puišu meitenes, kuriem patīk, kaut ko, viņi tur bija 5-6, jaunieši, kuriem tad patīk pavadīt kopā laiku pēc skolas, ja, un ja nav vietas, kur tad tusēties, tas notiek viena no grupas dalībnieku tādā furgonīnā, mašīnā. Bet šiem jauniešiem viņa problēma ir tajā īstenībā, ka viņiem patīk iedzert alkoholu, ka viņi tur tusējās, tur arī uzsmēķēt, un tādēļ viņiem ir nepieciešama kāda pieaugušā palīdzība, lai tad iegādātos visu šīs lietas, ja, īpaši alkoholu. Un reizēm tad viņi lūdz palīdzību arī visam nepazīstamām personām uz ielas. Nu, lūk, un tad vienā dienā šī grupa sūta jauno meiteni Megiju, kas ir tikko ieradusies pilsētā dzīvot, bet jau uzreiz teiksim, tiek iesaistīts šajā jauniešu grupiņā mazajā. Viņa tiek tātad izsūtīt ārā no šī furgoniņa uz ielas, lai viņa tātad kādam pieaugušajam palūktu nopirkt, es saprotu, alkoholu. Un tā sagadās, ka tieši viņai arī pagadās viens no šiem cilvēkiem šī Mā. Ja? Kura tad pēc nedēļām peripetijām arī piekrīt šiem jauniešiem palīdzē. Notiek tā, ka pavisam drīz jau viņa šiem jauniešiem piedāvā tā vietā, lai tusētu furgoniņā, tātad doties uz viņas māju un tusēt tur, izliekoties, ka viņa ir tātad ļoti uztraukusies par to, vai šie jaunieši nesēž pie stūras, reibumā un tā tālāk. Jo tātad viņa piedar šī lielā māja, bet tā atrodas pišķiņ ārpus pilsētas. Protams, pirmajos brīžos, pirmajā brīdī visi jaunieši baigi priecīgie, ja viņiem ir vieta, kur tusēties nevis kaut kāds piesmas furgonīšs, bet, nu, pamazām, tomēr, arī viņiem rodas, jau pēc kāds otrās, trešās reizes, kur tur ir, viņiem rodas dažādas aizdomas un arī, piemēram, meiteņu rotaslietas sāk pasust, meitenes dodas pārgājienā pa māju, starp citu mā aizliedza iet uz otro stāvu, bet meitenes tur dodas un viņas atklāja šādu tādu lietu, kas tā kā viņā rada aizdomas. Un lūk, tad vēl ir svarīgi, ka šī Mā filmas gaitā ik brīdim atceras kādu notikumu no savas dzīves, proti, kad viņa bija visam jauna skolniece un kad viņa bija vientuļa, tad viens ar viņu īpaši nedraudzējās un tad kādā dienā pie viņas pienāca smuks tad klases zēns un viņu uzaicināja uz ballīti ar citiem draugiem. Un viņai lika saprast, ka ir interesēts tātad ar viņu tikties. Un šī meitene tātad jau 7. Debesīs jau ir gatava tur bez nozvēršiem puisim atdoties, lai vienīgi atklātu to, kā ir kļuvusi par īstu apsmieku, jo šis puisis viņu gribēja tikai tātad izāzēt. Un šī māta tad dzīvo šo dzīvi, lai kādā dienā tātad atrieptos. Un sagadās tieši tā, kā viens no šiem puišiem, tātad, kas viņu tur uzlūdza, ir arī tēvs vienam no šīs grupas tātad, puišiem.
Es ceru, ka es pareizi pateicu. Tur, bet es domāju, jūs mani saprotat. Tātad šajā grupiņā, kur tātad ir šie daži jaunieši, tēvs vienam no šiem puišiem ir tātad tas, kas uzlūdzas, saprotu, šo mā, viņas jaunībā, šo ballīti, kur tātad viņu galīgi apsmēja. Nolūk, esam noskaidrojuši šo. Tālāk ir tā, ka daudzi no vecākiem arī sāka aizdomāties, kāpēc un kur viņu bērni pazūd, un runājot ar bērniem un saprotot, kā viņi tad dodas uz kaut kādas nepazīstamas sievietes māju, tad uztrauc, viņi arī iet runā ar šo māju, saka, lai teiksim, turās tālāk no viņu bērniem, un kā filmā iet minūtes, tātad gan pati situācija, visādas situācijas tur ir, teiši šī filmā, un arī mās, tad ir pacietība, viņai ir diezgan trausa nervu sistēmas, tā saprotu, kādā brīdī tad iziet ārpus kontroles. Nu, lūk, tā kā spoilers nelietoju, vai es neko īpaši neteikšu par sižeta līniju. Un pasvārds tad manā kritikā. Es izlasīju to, ka šis režisors teica, Taylors par šo filmu aizdomājās jau labu laiku atpakaļ. Un viņam bija tāda nenoslapējama ideja, es pateikšu labāk angliski, uztaisīt filmu par Something Fucked Up. Tie nav mani vārdi, tie ir šis filmas režisora vārdi, tātad par kaut ko galīgi salaistu dēlī filmu. Viņš arī bija runājis, saprot, kādā pasākumā ar Octaviju Spenceru, kurā šī sieviete, tātad Spencers, teica, ka viņa ir ļoti nogurusi, vienmēr saņem tikai otrā plāna lomas un labprāt piedalītos filmā arī kā galvenās lomas izpildītāja. Lūk, un tad pienāca, protams, brīdis, kad Taylors saņēma scenāriju šai filmai. Viņš uzreiz piezvanīja Spencerai un prasīja, vai viņa vēltos piedalīties tātad šausmenītē galvenajā lomā, un viņa nesot scenāriju uzreiz piekrita. Pirmā mācība, tātad, lai cik kārdinošs varbūt būtu zvans uzņemties filmā, izlasiet pirms scenāriju. Ja? Jo, kā jau bieži notiek, kad ideja vispār nav skaidra, vienkārši ir kaut kāda pietāla ideja par messed up un fucked up something, ja? Viņi nevienmēr izvēršas par kaut ko labu, jo tomēr labai ideja un labai filmai jābūt pārdomātai un izsvērtai. Šī, piemēram, tev teikt, jauniešu tāda šausminīte, viņas darbība norisinās tādā veidā, kādā mēs jau esam redzējuši diezgan daudz jauniešu šausminītes, ka ir grupa tātad jauniešu, kur tātad sapulcējas kaut kādā nezināmā vietā, un viņam apkārt ir nezināmi vai un dīvaini cilvēki. Bet šajā filmā tas īsti neiet tālāk. Protams, ir šī mās dīvainā uzvedība, bet man viņa nelikās briesmīga, teiksim, šausmīga, lai es to sauku par šausmeni, bet slīma. Man šī filma galīgi nelikās šausmene, man likās tāda galīgi slīma cilvēka kaut kāds novirzes. Bet, ja runājam par to, visam nesen šogad arī iznāca Larsa von Trīra filma, tātad House that Jack Built, kur arī tātad bija kāds sērija veida slāpkava, galīgi psihopāts, jā, slims cilvēks, bet šī filma bija uztaisīta vienkārši fantastiski kvalitīvā veidā. Līdz ar to redzot šo filmu šeit pilnīgā bezskarā, es īsti nezinu, ko teikt. Arī daži sižeta līnijas punkti negāja kaut kā kopā, kāpēc tas tā notika, piemēram, man diezgan likās kaitinoši, ka viena no šīm jaunietēm, Hailey, ja, ir ārkārtīgi rupja, tur izsūta arī tādus video, ja, kurā viņa tur rupji nolamājas par šo mā, un pēc pāris minūtēm viņas kā nekas nebūtu noticis, tur sarunājas, ja, nevis plēš matus vien otrai. Kas man filmā patīk, tā faktiski ir tikai šī Diana Silvers, jauna aktrise, kas tēloja Megiju. Ļoti, ļoti patīk šī aktrise tiešām. Un, protams, arī Octavia Spencer, kas ir augsta līmeņa aktrise, un viņas šīs garstāvokļas svārstības tiešām bija ļoti labi notēlotas, ja? Bet tas ir arī vienīgais, kas šajā filmā man patika. Šajā filmā dod 4 punktus, un es domāju, ka šī filma ir pārdota vispār kinoteātriem tieši Spenceras dēļ. Viņiem, protams, ir arī taisnība, jo šī filma uzreiz arī atpelnīja visus savus ieguldījumus. Saprot, ka šī ir ārkārtīgi maz budžeta, 5 miljonu filmu. Fantastiski, viņi jau tur kaut kādās pirmajās nedēļās nopelnīja 20-25 miljonus.
Bet tā ziņā viņa ir tāda tukša filma, un ne tikai tukša, arī tāda slimīga, garlaicīga. Es teiktu, jo sižeta līnija ir pilnīgi nevienmērīga. Viņa raustās tā kā elektrības, kad elektrības kaut kāds izsavienojums. Tāpat arī šī filma kaut kā tā raustās. Nu, lūk. Ko es jums varu novēlēt? Es jums novēlēt brīnišķīgu vakaru vai rītu, ar vai bez filmas, labāk jau ar. Jūs aicinu tad abonēt manu kanālu. Es zinu, ka es bieži vien ļoti kritiska, varbūt kādam nepatīkās šajā filmā, gribētu dot 8 punktus. Bet, nu, man liekas, labāk kritiski un reāli vērtēt, nekā pārspīlēt un, teiksim, pārvērtēt skolas sliktas filmas. Labi, es jums tad novēlu baigi superīgu dienu.